Re, viss ēters ir te! Pēc divu gadu pārtraukuma šodien Pūrē notiek mazpūcēnu vasaras nometne. Tā ir viens no gada lielākajiem pasākumiem, kas šogad gaidīts ar īpaši lielu nepacietību, jo mazpūcēnu darbs turpinājies arī pandēmijas laikā un nometne ir iespēja ar paveikto palepoties. Mūsu jaunās sirdīs raitas, līdzi dzied, kad rūvās zied. Skanot mazpulku himnei, Pūrē sākusies 21. Mazpulcēnu nometne. Šoreiz tā esot bijusi īpaši gaidīta, jo Covid-pandēmijas dēļ iepriekšējās divas vasaras bija jāiztiek bez lielās kopā pulcēšanās. Es teiktu, vairāk ir izklaides atpūšanās, atpūta no projektiem, atpūta no skolas, atpūta no mājām. Un vienmēr ir jautri, ir sporta aktivitātes, ir visādas aktivitātes, pārgājieni. Piemēram, man jaunie bērni lutriņos pirmo reizi vispār šo nometni ir, un es viņam stāstu un rādu, kas tur bija. Mēs gribam, mēs tiešām gaidījām. Kā RTB stāsta mazpulku vadītājs, tas, ka pandēmijas laikā mācības bieži notika attālināti un daudzi kopā būšanas pasākumi tika atcelti, gan nenozīmējot, kā apstājies mazpulcēnu darbs. Šajā gadā ir trīs māšu dobari, ko bērni izstrādā tur kukurūza. Ķirbi un kāršpups. Ļoti interesants projekts tas ir. Izzinošs bērniem ir, un tā var salīdzināt. Man, piemēram, vienam bērnam ir blakus druvas lauki, kur audzē kukurūzu, un tā viņš salīdzina savu kukurūzu. Mans projekts bija ķirbi biznesam. Kāpēc bija? Tas bija mans pēdējais. Bet tu varēsi kaut kur pielietot visu to, ko tu esi apgūstais gados? Es domāju, ka es varētu to pilotot, ja es kaut ko gribēšu pats mājās izaudzēt, ja kaut ko pats izveidot. Mazpulku organizācijas viens no galvenajiem uzdevumiem ir bērnu iepazīstināšana ar lauksaimniecību. Arī šajā nometnē bērni cer paviesoties pie Pūras dārzkopiem, un tomēr ne visi projekti ir saistīti tikai ar dārziņu audzēšanu. Man ir projekts Mājas kafēnīca. Mājas kafēnīca? Jā, mazpulku ir projekts. Un tu jau īstenoji viņu? Vēl ne, 27. augustā. Aha, un ko tad tu darīsi savā mājas kafēnīcā? Tur braukšu visā cilvēku un tur būs tā kafēnīca. Jā, bet ko tu dosi tiem cilvēkiem? Ēdienu. Jā, bet kādu? Jāizdomā. Nometne, kurā šogad piedalās 110 mazpulcēni no 20 mazpulkiem, kā arī 32 brīvprātīgie palīgi, noslēgsies piektdien, bet iegūtās emocijas saglabāšoties vēl ilgi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.